jāuzlūko daudz plašāk, nevis tikai caur mākslu, literatūru un kultūras mantojumu, ko mēs lietojam un patērējam, bet ka kultūra var kalpot daudz plašākos attīstības procesos, kad raudzīties vairāk uz kultūru holistiski. Rada nedēļa padziļināt veltīju uzmanību dizainam, tad tas varētu teikt, ka tas Latvijā pavēra plašākā sabiedrībā kaut kādu dziļāku izpratni par dizainu visdažādākajām izpausmēm, pielietojumu iespējām. Ir ietekmi gan uz politiku, gan uz izglītību, gan uz plašāku sabiedrību. Spēcīgās puses ir nešaubīgi saistīts ar mūsu kultūras resursu daudzveidību, jo mums ir gan daudzveidīgs izpausmes profesionālajā mākslā, gan arī tas, kas ir netipiski varbūt Rietumu Eiropai, mums ir ļoti daudzveidīgs kultūras mantojums, īpaši šis nemateriālais kultūras mantojums, liela šī reģionālā kultūras daudzveidība. Tieši latviešu kultūra ir saglabājusi šo tuvību dabai un šo gudrību, kā dzīvot saskaņā ar dabu. Un tas parādās gan tautas mākslā, gan laikmetīgā kultūrā. Mums nešaubīgi ir ļoti spēcīgi attīstīta kultūra izglītības sistēma, kas ir daudzslāņaina, ir profesionālais slānis, sākot ar profesionālo ievirzi, mums ir interešu izglītība attīstīta, arī neformālās izglītības pieejas, nešaubīgi šis biblioteku tīkls, visi šie kultūras resursi ir nepieciešami kā augsne radošuma plauksmei. Tas, kas pietrūks, ir tā dažkārt izpratni citos sektoros par kultūras un radošumu spēku, to daļu, kas reāli arī nāk ar ekonomisko pienesumu, kas rodas pateicoties tam, ka ir kultūras radošais darbs. To ir grūti ieraudzīt, un tāpēc ir grūti to saprast un pieņemt. Es novēlu deksmi un daudz labas idejas, un vēl kas man ir ļoti būtiski, ir, kā atslēgas vārds jānosauc, ir radošu partnerību. Tieši satiekoties dažādām idejām, dažādām pieredzēm, dažādiem vecumiem, dažādām etniskām grupām, tad tajā brīdī rodas kaut kāda jauna pievienotā vērtība. Šī radošā partnerība ir ļoti svarīga kā pieeja radi turpmākajā darbā.